Re, viss ēters ir te! Sveika, Ilze, un sveika, skatītāji! Tātad, ja rīt notiktu Saeimas vēlēšanas, tad par kuru politisko partiju vai apvienību jūs balsot? Tāds jautājums tika uzdots, un lūk ir atbildes. Redzams, ka partiju galgalī nekādas būtiskas izmaiņas nav notikušas. Pirmajā vietā jaunā vienotība ar 8,8%, tad Nacionālā apvienība ar 7,5%, tālāk seko Saskaņa ar 7,3%. Lielākais popularitātes pieaugums ir Latvijas Krievu Savienībai. Lejups līdošs reitings ir jaunajai vienotībai, kaut arī tā ir pirmajā vietā, bet vislielākais krītums ir konservatīvajiem, kas ir noslīdējuši tur, kā redzat, jau ļoti tālu līdz pat 12. Vietai. Taču svārstības notiek tikai nepilnu pāris procentu punktu robežās. Tādēļ aptaujas veicējs SKDS šīs izmaiņas pagaidām neuzskata par būtiskām. Tomēr ir eksperti, kas skaidro, ka vienotības reitingu vēl klejup tie, kas premjera partiju vaino par cenu celšanos. Bet konservatīvo vēlētāji ir vīlušies, ka partijas rīcība neatbilst solītajam. Un lūk komentārs. Principā, lai kā negribētu konservatīvie paši, viņi tomēr ar saviem izteikumiem agrāk pretendēja uz tādu radikālo, jeb to, ko mēs citreiz saucam par populistisko vēlētāju, nu, kurš gribēja likt visus cietumos, visus nu, teiksim, publiski sodīt vai kā. Un pēc tam ta konservatīvā partija ir darbojusies parlamentā valdībā, viņa ir bijusi diezgan konstruktīvs sadarbības partneris, kura nav nevienu publiski vai ne situs pie krusta un tam līdzīgi. Un līdz ar to vēlētājiem šīs partijas tam iepriekšējiem vēlētājiem rodas tāda neizpratne. Ja vēlētāji nobalso patiešām tā, kā ir solījuši šajā aptaujā, tad Saeimā varētu iekļūt 12 partijas, kam teorētiski būtu izredzes pārvarēt 5% barjeru. Tās tad būtu Jaunā vienotība, Nacionāla apvienība, Saskaņa, Attīstībai par progresīvie Zaļo un Zemnieku savienība, Latvijas Krievu savienība, apvienotais saraksts, Latvija pirmajā vietā stabilitātei, katram un katrai un konservatīviem. Tas gan būtu ļoti, ļoti sadrumstalots parlaments. Turklāt kandidējošo partiju būs vēl vairāk nekā šeit, jūs to varat redzēt, jo aptaujas veikšanas brīdī daļa sarakstu Centrālajā vēlēšanu komisijā vēl nebija pat iesniegta. Prognozē, ka visgrūtākā izšķiršanās būs tiem, kas ģimenē runā krievu valodā, jo par viņu balsīm šoreiz cīnās vairāk pretendentu. Un lūk aptaujas veicējs sacītais. Tas, kas ir aptaujās iezīmējies, mēs redzam, ka kopumā krievvalodīgie ir salīdzinoši slikti motivēti, un aktivitātes līmenis viņu vidū varētu arī būt zemāks, nekā tas ir bijis iepriekš. Jā, bet visu var mainīt neizlēmušie vēlētāji, kur tie aizies, par ko viņi izšķirsies un nobalsos. Eksperti neņems prognozēt šo mīklu un uz jautājumu, vai jūs plānojat piedalīties Saeimas vēlēšanās, kas notiks 2022. Gada 1. Oktobrī. 30% ir teikuši, ka noteikti piedalīsies. 34%, ka vairāk ticams, ka piedalīsies tomēr. 12% saka, vairāk ticams, ka viņi nepiedalīsies, 14% noteikti nepiedalīsies, bet 11% ir bijis grūti pateikt. Toties ļoti aktīvi šoreiz ir bijuši tie, kas ir pieteikušies cīņās par vēlētāju balsīm kā kandidātu. Ko par to saka eksperti? Lūdzu video. Var būt, ka tas ir mazliet saistīts ar iepriekšējo vēlēšanu pieredzi un rezultātiem. Nu, respektīvi, nu, tā teikt, ja es sevi ielieku citu cilvēku kurpēs un skatos uz to lietu, un tad bija KPV un KPV labie panākumi, viņi bija pat valdībā, viņiem bija ministri, un tad es redzu, kad klau. Nu, ja tie cilvēki tika pie varas, ja viņi sēdēja pie valdības galda, ja viņi pat varēja ieņemt ministru portfeļus, tad vai tad es esmu sliktāks? Es domāju, ka viena daļa cilvēku saprat, ka nav tā, ka vienalga, kuru mēs ievēlam, nu, viņš tāpat jau ies apmēram tajā virzienā, kurš tā kā valstī ir vajadzīgs vai kurš mani interesē. Un tieši šī te apziņa, ka iespējams var aiziet arī citā virzienā, varbūt ir likusi kaut kādai daļai sabiedrības sarosīties un kļūt politiski aktīvākiem un gan iestāties partijā, gan varbūt arī cerams aiziet uz vēlēšanām.
Jauna ekspertas ieskatā lielais Saeimas kandidātu skaits, tā ir laba ziņa un pilsoņus aktivizēties, ir rosinājuši secinājumi, kas izdarīti saistībā ar Covid pandēmiju un karu Ukrainā, kad politiķu ietekme ir izpaudusies pamanāmāk nekā tas ir bijis citkārt. Bet nu, vārds Ilzei.